Kas ir skolotāji? Skolotāji, kurš visu māca. Kas visu saka, kas jāliek. Kur liek mācīt bērns, lai ir gudri? Mēs uzzinātu visu par, kā var izglābt
citiem zagļiem no bandītiem, tie, kuri skrīt pakaļ. Mēs varētu visi iemācīties daudz ko vairāk par dzīvi, varētu iemācīties par, par visu, ko mēs mācījām. Skolotāji būtu super spējas, vai būtu tās arī mēs iemācītos kādu super spēju, un tad mēs vairāk iemācītos, mēs iemācītos lidot, vai iemācītos uguni, un tad jau visa klase lidot vienkārši pa gaisu, tad viss būtu ļoti smieklīgi. Nē, nē. Skolotāji labi paldies visu! Ja skolotāji būtu super spēja, tad skolotāji mums iemācēja kaut ko īsti jaunu. Pirms super spējas, kā var lidot un mūsu nesauktos vairs Rīgas ezītas, tu pamasko sauktu Rīgas super svaroņu. Un jūs gribētu novēlēt savai skolotājai? Lai būtu bagāta, augstina augstu, lai būtu bagāta, kuņas gavinā. Lai dzīvot. Lai dzīvot.